Un jā, sveiki visiem, mums ir FIFA nolaiks spēlēt, un šodien mēs spēlēsim turpināt spēlēt Minecraftu. Mēs vēl joprojām esam sākumā, vienkārši sadalīšu tās epizodes, lai nebūtu baigi garās. Un jā, tad es pievienošos apakaļ sarunā ar maniem SMP biedriem. Sezona mums bija, kad viņa sākās, kādā jūlijā? Pagājušā gada. Kartupelī sākās. Kartupelī, jā. Mums bija ļoti slikts hostings, mums nebija vēl Suncore nekāds, un tad mums tā mēnesi paspēlējām. Ah, jā, tu vienreiz hostēji tikši no savas mājas. Ah, jā, bija arī kaut kas tāds, laikam, es esmu neesmu. Bet, lai vai kā, mums mēnesi tā sezona gāja, mēs pazaudējām to mapi dēļ hostinga, un tad sākām otro sezonu, kuru līdz šim brīdim spēlējām, un tad tagad sākam jauno trešo sezonu, Amplified mapē, milzīgi kas? Kalni, viss milzīgs augsts. Augst. Kāda būs ceturtā sezona? Kas? Kāda būs ceturtā sezona? Es sekšu nezinu. Modded. Es atradu redstone, pirmais cilvēks atradu redstone. Wow. Es atradu dimants. Čiks, svītīs atvērā inventoriju. Wow. Man var ko izsaka. To labi, cik cilvēki sevi? Sešīs. Var teikt visi, izņemot čīzīs. Jā. Un kristals. Un kup, jā. Tik laba sajūta, ka visi serveri. Labi, es turpināšu šeit rākties. Uzrakstiet čatā, ko man labāk darīt, iet meklēt alas. Uzrakstot Ediboja koordinātu spawnu. Es viņam tagad iedodos mans, viņš nezinu, kur iet. Gan jau. Kaut kāds 500, tur nezinu. 550. Lekošs uzrakstīja jau. Uzrakstiet čatā, ko man darīt, veidot tādu stripmainu uz leju, vai arī iet meklēt alas un apsīt apkārtni. Jo, nu esam darīt gan. Es gribu darīt tā, lai jums labāk būtu. O, oh, pirmais monstrs. Kas ir par punchumentiem man jau ir? Tā, man tagad tiek uztaisīt hou. Vaļo tas ir? Hou. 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 Evo, kas ir tam cūkam tajā cūku bedrē? Evo. Guļ. Es atceros, man iepriekšējā sezonā bija zirgu bedre. Zirgu bedre. Tā viņa arī bija burtiski. Man arī bija. Labi, nebija. Nē, bija gan. Tā, kas ir čatā? Ekrāna kreiso malu neredz. Nekas. What tu dari? I don't mind that, no. Es zinu, ka nevar redzēt kreiso malu, atvainojos par nāks to. Nāks, es izturēt. Tas tāpēc, ka... Tāpēc, ka... Wow. Bišk atvērto es. Bišk. Pibu. Es mēģināšu būt to kaut kā... Ai, nē, tā gan to nevajag. O. Oh. Es atradu Diorite. Diorite. Wow. Wow, pirmais cilvēks atradu Diorite. Varbūt tā arī. Man liekas redzēja. Ar es neredzēju. Man šķiet, ka būtu labi, ja Minecraftam būtu vairāk ančiūmeti. Kārdai. Nu, vispār vairāk. Nu, jā, arī. Bet tad vajadzētu vairāk arī itemus, man liekas. Vispār. Ir kaut... Cik ilgi jau bija 1.8 versija? Ir jau. Apmēram pusgads. Nē, pagājuši vasarbos, kad iznāca. Kaut kas tāds, jā. Tiešā nezinu. Ok, es zinu, kas to varētu salabot. Es tūtu salabošu. Ah, nē, nope. Nā. Ko? Tu dari? Ko? Man neko. Es tur neiešu to pusi, nē. Kas tur ir? Es tur kā tūkstots mobi bija, ko viņi tur gaida, es nezinu. Es tūtu sataisīšu ekrānu, uzliku savu full screen, un tagad viss būs kārtībā. O, tā ir ideāli. Tie mobi vienkārši tur stāvēja un gaidīja kaut ko. Satvinājos par to, ka man aizēja šādi izdarīt, bet tagad viss ir kārtībā. Es tagad fullscreenā spēlēju pirmo reizi, laikam. Q&A. Jūs spēlēt fullscreenā vai nefull? Es spēlēju rindu, bet... Šidori. Nefull. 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 Ej, meklē dimants, kas reakcijas ir stripmains. Izsās, ka visi... Zobēj, prom no mani. Promēj. Izsās, ka visi gribat, lai es taisu stripmainu. Tā arī darīs, izskatās. Turpinās. Mums vajag dabūt iron. Kādam ir liekas iron? Man tur neiešu iron, bet es negribu dot. Es esmu ogles, wow. Iron minerum iron nedrīkst dot. Jo. Gan jau iron miners pats iron mineros. Jā. Jā. Es atradu dimantus, un es izrakšu viņus līdz. Ak, jūs. Pirmais cilvēks. Drīz būs šitais te. Enter sauc. Drīzets. Minecraft aprīlī. Starp citu, mēs jau gribējām šo sezonu aprīlī tikai iesākt, bet... Nu. Jā, un pēc tam tur tie break, place. Emerald, var izrakt ar stone pikāku? Ar iron var. Nē. Kāpēc tev invisible atkārtojas tā? Cik dimanti? Viens? Es nezinu.
Viens dimants tikai. No viens. Bet es atradu čumets. Galvenais, ka tu atradi, vai ne? Vai ne? Jā, jā. Atradi, jā, čumets, no? Ā, labi. Never mind. Ko teici? Never mind. Never mind, jā. Šeit es tik special time. Mhm. Oi, oi. Striptīzu, jā, striptīzu. Tas ir vecs joks, ka stripmaini tā kā... Old. Oldiš. Tad ir ideja, vajadzēs uztasīt tā kā striptīzu klubu, kur FIFA redziet. Ne cienāt, bet dejot, un tad šito te varēs mēs tur sīdi būs tā kā nauda. Ā, ok. Nu skaidrs, draugi. Jā, atceries, ka tajā vecajā sezonā es tev... Nomainīju emeraldiem nosaukumu dimanti un ieliku iekšā tajā. Jā, es atceros, tas bija prank. Tu biji tik smieklīgi. Tas bija tik smieklīgi. Sapratu, es nezināju. Tas bija vienkārši. Es tāds... Šis tas vēl. Un pēc tam tāds... Smieklīgi. Es vēl apšķiršos vienu lietu. Kajam... Izstāsts, ka serverim RAMs vēl nav pilns, tā kā reāli mums no RAMs neko daudz šeit nemainīt, jo mums nav vēl... Nē, es neizmantojam visu RAMu pašlaik. Nu ko, atradāt, jums jau ir Iron Bruņas full... Jā. Dimant, full Ancient Armors. Vai ne? Es tev taisu XP fermu. Nē, to te Ender fermu. Jā, es Gold fermu. Ko tu nevar uztaisīt. Es atradu vietu, kur var iziet ārā, nais. Es dzīvoju atradu mūsu. Kam te māja ir? Man. Tā kā Bullstone. Es to iti nojaukšu. Nevajag jaukt, tā ir manē, jā. Es centos bēgi. No, nē. Tas ir Ediboy, viņš laikam nav uz čatā. Čatā? Uz Skype'ā. Es rokas un streamu klausos. O, tik labi sajūta, ne? Bet tekšu... Kaifs uzreiz. O, atbalsts atgal. Kādu Invisible visu var ar kādu filmēt, jā. Jā. Irons! Es? Paga! Atnāc, Kupabula atnāc. Kupabula. Skaties. Kupabula. Stāvi. Paņem. Nē. Jē! Redzi? Otrais cilvēks, kas atradī. Evo, es gribēju. Evo, paņem. Es nepaņēmu? Es paņēmu. Vai tad? Vajadzēju to bēgt prom. Tas ir tik džigāviski. Pa ko? Man liekas būs achievements diamonds for you. Tā kā tiemet. Vai ne? Nē, pagaidi, ko? Es nezinu. Pirmais cilvēks ar Aron Cepuri. Ar Aron Cepuri. Tāds sasniegums vienkārši. Nemēs tāds achievements nav vairs. Kāds? Jība diamonds, ir ne diamonds, to jau. Ir. Kad tiem ir cilvēkam diamond. Es gribēju viņu dabūt. Sejā ir dimants tā. Saņem. Pirmais cilvēks, kas gaida, kā Irons izcepsies. Vai ne? Man jau projām esmu atradis vēl nevienu Ironu. Tas ir divi. Aha. Es tikko atradu. Atdod. Man forši caves lejā ir, ja tu nogāji tur. Jā, es jau nogāju. Es domāju, ka es atradīšu vairāk dimants. Puse tev! Tā, šito te noiesim. Tagad ir nakts ārā būs, vai ir, nezinu. Ir nakts. Es te iešu augšā. Es čistu, zinu. Nā, šito... Man tagad ir gaidīšanas spēl. Lai ne. Gaidīšanas. Kāpēc gaidīšanas? Tāpēc, kad es gaidu, ka izcepsies stacks ar Ironu. Stacks ar Ironu. Stacks? Tev jau... Stacks, jā. Stackarino. Stackarino. Labi, es guļu. Ejiet ārā vai ejiet gulēt? Ejiet ārā? Kāpēc tu esi tik ļauns? Ej, meklēt Iron varbūt? Vai ne? Davai, nu. Nav nakts. Ir tāda komanda Kikāl? Es negribu pārbaudīt, nepārbaud lūdzi. GG. Davai, ejiet ārā. Pagaidz, es eju gulēt. Tu izgāji ārā, nu. Es eju gulēt. Iekāp mērķi. Sveiki. O, Čīzīs. Jo, Čīzīs arī parādāt. Jā, es atcerējos, ka tāds saids šodien atklāšanas dienu. Pilnīgi aizmirst. Ok, izstāsts, ka neviens neguļ. Ejiet ārā tiem, kuriem nav... Es guļu, kapa. Čatspam kapa. Jei, es netiek iekšā. Ejiet ārā, es zinu, tu neesi vēl... Nē, kāpēc netiec? Tas, kas nes vaitlisos.
eiro. Itālijas, tā. Kas tam instant noodles. Ir jā. Tagad, ej iekšā. Edibo, es paņem ne to imotus. Nu, iet, tagad dievs, nu. Labi, izi. Netiek iekšā. Kāpēc tu neties? Viss ir diena, ir ielakšu. Rekāds man neiks. Ko? Ir diena? Nav vēl diena. Kāpēc, kā jūs nevarat gulēt? Varbūt mēs varam čakarēties, lai varētu dienu. Ebola! Kurš to bļāva Ebola? Es vēl joprojām guļu. Nav diena? Nē, es kā jau pasūtīju. Kurš neguļ? Go to sleep. Oh, nice. Ir. Oh, sanāca. Tikai pāris minūtes. Pirmais cilvēks, kas nosit creeper? Nē, diezgan. Hei, es atsūtīju. Ko tu atsūtīji? Kāds pareizs ir. Es pazūtīju savu. Tā bija tā apakšsvītra. Apakšs. Ebola, la, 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 la. Vau, cik laba dziesma. Tā. Uzmaināšu. Vitalis, tādā. Es negribu lielīties tā, jā, bet man ir viss airons, bet tā es negribu lielīties. Man ir viss airons, jā. To tik tu tik lielies. Es negribu lielīties, veču, bet man ir viss airons, jā. Ah, skaidrs. Un vēl 43 palika pāri, jā. Tā kā, bet es negribu lielīties, nē, es nelielīšos. Tāds spawn points. Tātad, kas ir čatā notiek? Koordinātes ir 500. Cik cilvēks skatās? 550. Kurš te patās uz kalni? 200, 300. Es nezinu, tā, šis ir rekur ir koordinātas. Tas ir spawns. Tas ir spawns, un ideja tāda, ka mēs no sākuma pirmajās epizodes vienkārši dzīvojam spawnā. Jep. Nē, jā, tur kalnos, bet... creepers nāk. Jā. Pirmais cilvēks, kas bēg no creepera. Nē, nē, es zinu. Es zinu. Sarp citu tabā parādas dzīvības, ne dzīvības, bet tikreiz tas nosprādas. Cik reizes tevis skelēs ir atšķaidījis? Esmu pirmais cilvēks, kas ir creeper. Nokilojuši. Pigmani, jā. A, visiem, vai te nav vienāds spawn points? Nu, ir, bet mēs esam pārvietojušies citu koordināti. Tas pats, bet tikai katrs savā stūrī. Es uz kalnu, piemēram. Jā, man arī es pats stūrīšu bija. Redz kalnu. Es jau atradu dimans, tāpēc tur nemaz nemēģinu meklēt. Zombijs. Starp citu, es pārdomāju to... Es atradu zeltu. Tas pirmais cilvēks. Es nelikšu shaders, jo pirmkārši streamā es negribu streist shaders. Nu, ir labi. Shaders es nelikšu tāpēc, ka tumsā ir ļoti grūti kaut ko redzēt. Tāpēc man ir viegli. Un es tagad vairs netaisu stripmaiņu, es gribu dabūt Ironu. Pirmo Ironu sarakstu. Atradu kaut cik normālu alu. Tā kā veču, es negribu lielīties, jā, bet... Tu jau esi pārlielījies. Es tagad negribu lielīties, bet man viss sens ir no redstone. Vau, vau. Es uztaisīju komparatoru, bet nav vairs nekā vairs komparatoru. Kam to komparatoru? Kā es vispār viņu var uztaisīt, ja vajag iet uz nederu, lai viņu uztaisīt? Es uztaisīju Deep Dark portālu. Nā, skaidrs. Ko tu dari? Tu nenomiri uzreiz? Es domāju, tu uzreiz tur nomirti vai kaut kas tāds. Tev tikšu jetpaks jāuzlādē. Cik mēs esam serveri? Mēs esam 8 cilvēku serveri, tas ir sasniegums. Jau, tabā jums arī izskatās, ka svītiem vismazāk ir tā internets. Nu, tas savienojums. Jā. Pagai, tad instant noodles jau nomira. Jā. Pagai, 3 cilvēki. Sacējušamies, kurš visvairāk nomirs. Visu laiku tā raksta kill, kill, kill. Otrādi. Ok, kādu makalu atbalstu? Es esmu nulreiz nomirs. Kam tur atbalstojas? Instantam. Nē, invisible. Instantam. Buļopas. Mane? Okay, kaut kas man skaidrs. Kāpēc man Skype'am netraucēt visu laiku pāriet uz pieslēdzies? Kas par... Es atradu galvu, tāpēc, ka telefonā... Tev labi. Ceturto sezonu taisam uz flat pasaules. Čista. O, jā, čista. Ir tāds super flat modded vai kaut kas tāds? Jā, tipa tas te... čista, bet varētu izdzīvot. Jo tu var aiziet uz villager fermu atrast. Ir tāds kā flat pasaules, kurā koki ir aug, bet... Tu var vienkārši aiziet uz villager to te vietu atrast. Lai ir tas nekas, ka trīs bloku bieza pasauli. Kādas tu varētu uztaisīt mob grinderi? Es nezinu. Nu jā. Tu var uztaisīt mob grinderi. Kā dabūt to stone? Stone? Tu var no dirt uztaisīt viņu arī. Un stone var no tā te villager mājā. Arī.
bet tu to pietiks. Arī Stones ir tikai pirmspēdējais līmenis gadījumā no Stones, vai viss tur divs? Nu, bet tur, tur ir taču vairāk platformu. Pēc tad fantasēt. Jā, tie ir vairāk platformu. Kurš, kurš vēl bija atradis Gold? Es. Coupable. Tik daudz? Gold mēs nespēlējam. Man trīs. Man jau ir kaut kur desmit. Jūs ar ultra hardcore spēlēt, vai kāpēc jūs pa Goldbrook? Bet šeit, šeit tagad ir vairāk, ja tur ores. Man tā tikai šķiet, vai tiešām šajā Amplified mapē vairāk creepers pamanojas nekā... Nu, vairāk ores arī te ir. Ores. Vairāk. Es vēl neesmu atradis nevienu ori izņemot coal. Es atradu vienu dimanu. Atkal tā. Viena. Tā jau nav liela išķiras. Manas apkārt, engā. A, cik tu atradi Iron Miner dimantus? Mm? Es arī atradu dimantus, jē. Yeah. Es vēl neesmu nevienu Iron atradis no sākuma. Es nāku ņemt viņus no tevi nost. Adis Matlubus secerā Iron ruģā. Invisible satais savu mikrofonu vai Skype, es nezinu, kas tev... Turek to tur... Es aizmirsu savus torčus. Manis sešu dimanti. O, oh, te pārā oh. Daudz kalni. Es tevi vajadzēšu nogalni. Jūs ir Amplified. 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 Jā. Kolpieni, šī tik milzīga alā nav Iron. Kas pār? Man patīk, kad svītīs pat nezināja, ka šodien, kad mēs taisīšu par jaunu sezonu. Nu? Tu tikko blokus paskrāji garam, tur bija dīmonti. Es redzu. Nopien? Kas jūs tur ar Coupable labi kopā raku rūpaties? Mums vienā dolāri. Jā. Tu iegaidz ar mani, bet nekas. Nu jā. Jā, tāpār. Tās man ir desmitais līmenis. Man ir desmitais arī. Notiek. Man ir vienpadsmitais. Uzreiz 3D. A, man nul. Kāds lādē jaunas čanku saknēs, vēl pamiršu? Jo, pēc jau redzu. Jā, es lādēju. Es jau kaut kādu 200 bloks tālā aizgāju pro. Kāpēc seji prom? Es rokos stripmaini. Ā, nu stripmaini, jā. Ai, es vēl nomiršu. Otrais cilvēks, kas nomir. Kas vēl nav nomirs? Coupable, The Bullet Griefer un Edibot. Fifu ir nomirs? Nē. Fifu cis nav nomirs. Saprai, Mystery, to var izlabot, ja tu vēlies. Nē, nepaldies. Pagaidām, nē. Vēl nē? Vēl nē, es patiešu, kad būs laiks. Tagad esmu cerams, ka nebūs ar serverī PvP, jo. Kā? Ir ieslēgs PvP. Nu, bet nebūs, jo saprot dzīvības ir, tā kā. Mums jau uzsēst PvP arēnu un Mirs un Iron Miners. Un Mirs un Iron Miners. Es atradu alu. Nu es, ak, dievs, vēl nevienu Iron esmu atradis. Man nevies. Kur tu rot? Es pālu vazājos visu laiku. Un... Es visu laiku tikai Redstone atrodu. Es nobijos no lavas. Šī epizode būs diezgan liela. Jā, būs baigi jāedito. Es tikai nofilmēšu tur, kur es atrodu dimants un viss. Nekas man jau ir otrā epizode. Es bet jau neesmu iesācu vēl filmēt. Es atradu Ravīnu. Bet drīz man to ir sākšu. Oh, es rīt neuzfilmēšu epizodu. Man jāatrod tikai spawns un tad tikai sākšu. Man ir baili, šito negribu iet Ravīnā. Mā, es tagad zinu, kurus esmu atrodies, jā. Atrodot. Kas šī pa vieta? Tu jau esmu bijis. Kas visi, kas te ir ar tiem Redstone? Cik viņi te var būt? Un tu būsi Redstone ģēnijs šajā mapē. Kas tā labi? Ko sezis? Man mājās ir tas te zooloģiskais dārs, tāpēc. Tev zooloģiskais dārs bija tajā pagājušajā mapē. Au, R.I.P. Kas tev ir mājās tieši? Kazas. Dzīvnieks. Vietas, taču jau te zooloģiskais dārs. Iron Miner. Pastu kāzu. Iron Miner. Iron Miner. O, reku kaut kā dāla. Tā tā lava. O, jēj, es atradu normāli. Izstāsts, ka normāli. Jēj, Iron! O! Trīs Iron Miner, es atradu Ironu. Man pietīks reāli priekš pikeiks. Saprotiet, cik tas ir labi, vienkārši. O! Nice. Varēs dīvans, kurš netradīs sarakt. Ko? Kurš neatradīs pirmais? Kurš pirmais neatradīs dīvans? Kāpēc man tikai tagad parādies? Es... Ā, tāpēc, ka es zobenu. Lapis lazuli, pirmais lapis. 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 Ā, nu labi. Lapis. Vajadzēja palielīties tad, jā. Kā tur bija Iron Miner atceries? Hei, man OBS rādi, ka man ir high CPU usage. Nā, vairs nav. Tāpēc, ka tev ir CPU šeit. Iron Miner. Nu? Kādu bija atceris pa to tur, ka viņi tur sauc Cobblestone? Viņš kāda māja atrada. Uz cipurta. Laikam tā ir man jau man vienīgajam Cobblestone māja. Tev vienīgajam māja. Un
tur viens dimants ir. Nē! Tas ir ma... Džidži! Atceries, ka šis ir... Paldies, kā atgādināji man ar no vēdienas. Šis ir hard difficulty in Invisible. Es biju ieši tur. Ej, tu nu. Man visu laiku jau jūk Cheezies ar Invisible, tāpēc, ka... Cheezy tev ir instant noodles Nick, un tad, jā. Un tad, jā. Good English. Es uztaisīju to, tur kāds ir saucās. Nē, nerokos vairs, nē. Nedrīkst rakties, man jāiet augšā. Iron Banner. Ko vajag? Sextuple kablus, vai kā tad bija? Sextuple, jā. Atkal atkarīgi no mod. Mēs jau... Nē, šeit ir pārāk daudz. Es šodien esmu atspēlējies. Es šodien kaut kādas stundas 3 spēlēju vienu spēli, uzminiet kādu. Garā rauda 4. Jā. Kā? Garā rauda 4, nu. Garā kas? Sky, šitas tā jau, nē, Far Cry 4, nu. Zombijs. Nē, man ir cerams, ka zombija flash jāiet galvenā zombija, lūdzu zombijs, kur ir kaut kāds zombijs. Vismaz es vēl Iron atrodu. Man liek dabūt Iron bruņas, un tad es būšu priecīga panda. Panda? Jā. Kāpēc panda? Nezinu. Panda ir priecīgas. Pasēdies vienkārši šito Iron veidojumu. Visās pēc cilvēciņa ar galvu. O, tik labi. Es noskrīnošu. Skrīnšot. Sapļo. Nē, nu, ja godīgi pēc kaut kā tāda arī izskatās. Ak, Dievs, sev, te ir tik daudz Iron vienā vietā. Kill to, kuram ir 5, nē, kill to, kuram ir 3 dimanti, man ierakstīja čatā, tā kā... Invisible, bē, fuj, kāds Invisible, coupable. FIFA. Man tikai viens ir. Coupable. No, nē. Es veču nomiršu. O, tā. O, jopi. More like... Labi, tad man tagad jābeidz epizodi, tāpēc jā. Paldies, skatieties, ar jums bija FIFA, man liekas spēlēt. Un atā.